Re, viss ēters ir te! Jā, bet droši vien visi, kā jau mēs iesākam mazliet to tēmu, ļoti gribētu atpūsties no Covida. Šajā vasarā iespējams mums tas ir izdevies, bet, protams, ka tuvojoties rudenim un ziemai, sabiedrībā atkal uzjundīja jaunas bažas par to, kas tad notiks ar šo te vīrusa infekciju. Tuvākajā, nākamajā vilnī, ja tāds būs. Jā, Imunizācijas valsts padoma šodien publicēs savas rekomendācijas vakcinācijai pret šo vīrusu saslimšanu. Bet eksperti slimību vērtē šobrīd un kam vakcinācija pret Covid būs vēlama arī turpmāk, to devās noskaidrot mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Kopumā ir pienācis brīdis, kad COVID-19 infekciju varētu normalizēt, tā pauž Imunizācijas valsts padomes priekšsēdētāja Dace Zavacka. Viņi būtu jāpieņem un jāuztver līdzīgi kā gripa, kas ir arī sezonāla infekcija. Nu pat publicētajās rekomendācijās eksperti arī aicina beigt skaitīt, cik vakcīnas devu jau saņemts vai cik reizes vīruss izslimots. Tā vietā būtu jāpāriet uz vienas sezonālās balstu vakcinācijas principu. Jau ar jaunajām pielāgotajām vakcīnām, tātad mēs aicināsim balstu vakcinēties tos cilvēkus, kam COVID-19 neskatoties uz iespējams iepriekš pārslimotu infekciju, vakcināciju vienalga varētu nodarīt būtisku veselības kaitējumu. Pielāgotā vakcīna Latvijas iedzīvotājiem būs pieejama šī gada rudenī. Tā būs pielāgota aizsardzībai pret saslimšanu smagā formā, gan pret pamata jeb vuhaņas, gan arī jaunajiem COVID-19 variantiem. Šajā gadījumā septembrī mēs gaidām gan ražotāja Moderna, gan ražotāja BioNTech Pfizer mRNS pielāgotās vakcīnas ar divām tātad komponentēm, kā arī joprojām mēs varam lietot gan primārai, gan balstu vakcinācijai Novavax vakcīnu. Vakcinēties aicināti visi tie, kuriem ir imūnsupresīvas saslimšanas, cilvēki, kas atrodas ilgstošas sociālās aprūpes iestādēs, ieskaitot arī personālu, kā arī seniori vecumā no 65 gadiem. Tāpat vakcinēties aicinātas grūtnieces un medicīnas personāls, kā arī visi tie, kuri vēlas nodrošināties pret smagu saslimšanu ar vīrusa infekciju. Tiem, kam ir kādas hroniskas saslimšanas visos vecumos, gan bērniem, gan pieaugušajiem, kas tātad arī radītu viņiem paaugstināt risku slimot, atkārtot pat smagi. Ņemot vērā to, kā pat labam attīstās vīrusa izplatība, padome arī neuzskata, ka izslimošanu ar vīrusu varētu pielīdzināt vienai vakcīnas devai. Pārslimojušie vienalga tiek aicināti vakcinēties, un vakcinēties pēc pārslimošanas jau var mēnesi pēc saslimšanas. Zavacka arī atgādina, ka tuvojas dažādu vīrusa slimību sezona, tāpēc iedzīvotāji tiek aicināti jau laikus apmeklēt savu ģimenes ārstu, lai uzzinātu vairāk par iespēju vakcinēties pret gripu un citām vīrusu saslimšanām. Ieva Strazdiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.